Jau 22. reizi Madonas kultūras namā pulcējās dziedošās ģimenes no Vidzemes un šoreiz arī Latgales, lai sadziedātos un muzicētu spietā. Šoreiz salidojums tika veltīts Latvijas gadadienai, pieminot Madonas puses kultūras, izglītības un sabiedriskās dzīves dižgarus. Šajā spietā gribējās uzsvērt to, ka cik svarīgs ir mūsu saknes, no kurām mēs izejam, un svarīgi ir, kādi dzinumi nāk no šīm saknēm, Un kā redzējāt gan uz skatuves, gan skatītāju zālē, šie dzinumi krāšņi zaļo. Jau ierasts Kanitas Kļaviņas organizētais spiets pulcē pārpildītu skatītāju zāli, kura lielu atsaucību un sajūsmu tika uzņemti gan labi zināmie, te jūs spieta skatuves izaugušie Vītoli no Liezēres, Zaļkalniņi no Lielvārdas, Beitiku un Gavaru Noviku ģimenes, Baumaņi no Aizkrauklis, Madonieši Bērziņi, Deigeļi un daudzi citi spieta draugi un dalībnieki. Mēs esam pateicīgi, ka mēs esam svarīgi, ka mēs vienojamies, ka mūsu ģimene šeit Madonā un Latvijā ir savā starpā stipras. Gan savu ar sirdīm vienojoties gan uz skatuves, gan skatītāju zālē. Madonas puses ļaudis savas izcilās personības piemin un atceras vēl joprojām. Atmiņās par mākslas skolas dibinātāju Jāni Simsonu dalījās viņa skolniece pašreizējā skolas direktore Kristīne Šulce, par deju skolotāju Dzidru Rubeni, deju kolektīvu vadītāju Daiga Maderniece, bet par leģendāro skolotāju Tāju Artūru Treici, viņa skolnieks Andrejs Ceļa Pīters. Pasākuma laikā atcerēties tos cilvēkus, kas ir ļoti nozīmīgi Madonai, Madonas novadam, kur ir veidojuši faktiski šo vietu ar savu enerģiju, ar savu personību, spēku. Manuprāt, ka tas ir svarīgi ne tikai pasākumos, bet arī ikdienā nedaudz apstājoties, paskatoties atpakaļ. Dižo personību pieminēšana liek aizdomāties par to, cik novērtēti ir mūsu izcilie ļaudis šodien. Vēl svarīgāk ir apstāties un ieraudzīt tos cilvēkus, kuri ir šodien kā līderi dažādās jomās, vai tā ir kultūra, vai tā ir izglītība, vai tā ir uzņēmēja darbība, vai vienkārši kārtīgs amatnieks. Kurš ir autoritāte vai mediķis, kurš uztur veselu jomu pie mums un stiprināt tos cilvēkus, stiprināt ar pozitīvām emocijām, stiprināt ar labu vārdu un paralēli skatīties uz tiem, kas varēs nest šo stafeti. Sarīkojumu kuplināja Kāļa Kumsāra veidotais video atskats Madonas pagātnē. Daudz labu vārdu un novēlējumu. Daudz paldies visiem tradīcijas uzturētājiem un atbalstītājiem.